lūdzam palikt savās vietās un jāatcerās drošības jostas, līdz gaismas zīme tiks izslēgta. Jūs drošībai iesakām neatsprācēties visu lidojumu laiku. Atgādinām, ka smēķēt lidmašīnā nav atļauts, tas attiecas arī uz elektroniskajām cigaretēm. Pēc neilga brīža uzsāksim pasažieru apkalpošanu. Šodien piedāvāsim iegādāties uzkodas dzērienus, karstos ēdienus no Air Baltic kafē sortimenta. Ēdienu un dzērienu karti atradīsiet Baltic Outlook žurnālā. Pasažieri, kur pirms reise ir pasūtījuši maltīti, saņems to servisa sākumā. Novēlam izbaudīt lidojumu mūsu viesmīlī, pateicamies par uzmanību. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt sign is switched off. We recommend to keep your seatbelt fastened at all times when seated. There is no smoking policy on this aircraft. This includes electronic cigarettes as well. Shortly we will start our service. A choice of snacks.